Labdien, Lembergakungs! Labdien! Tiekamies atkal mūsu video jautājumu sesijā un atkal esam saņēmuši iedzīvotāju jautājumus. Mm-hmm. Arnes portālā jautā, īsti nesaprotu situāciju par tieslietu ministri, kurai nedod pielaidu valsts noslēpumam. Vai tam mērķis bija viņa no viņas atbrīvoties? Ja tā, tad tas ir izdevies. Ja es tieši tāpat uzskatu, kā jautātājs, daži fakti. Nacionāļi mačojās ar vienotību par vietām Rīgas domē. Un līdz tam, kad uz publiskās debatēs parādījās Brokskundze, vienotība bija priekšā. Un tā mačošanās bija faktiski starp Broku un Ellerti. Broka sasita, ja tā var teikt, vai uzvarēja šai politiskajā diskusijā vēlētoju acīs Ellerti. Ellerti cieta fiasko, un viņi zaudēja arī vēlēšanās vienotība nacionāļiem Rīgā. Protams, ka Ellerti, ņemot vērā viņas ļoti lielo kontroli pār valsts radio, valsts televīziju, viņas kontroli pār visu ietekmi Soros organizācijās, visām finansēm, tāpat arī, protams, ņemot vērā maizīša īpašās attiecības, kādas ir bijušas tātad ar vienotību un ar Sorosistiem tai skaitā. Ja. Skaidrs, ka viņiem vajadzēja to Broku mēģināt iebiedēt un iznīcināt kā politiķi. Es domāju, ka Brokas kundzei pašai pietrūka politiskās pieredzes viņam jaunišai ziņā un izturības, jo faktiski jau šis uzbrukuma rezultāts bija tāds, Brokai kā politiķi, ka viņa vinnē nevis zaudē. Bet, diemžēl, viņa nebija gatava turpināt šo politisko cīņu. Jo, protams, tās metodes, kādas tiek pielietotas pret Latvijas politiķiem, kas konkurē ar valdošo elitu, īpaši ar sorosistiem, to es arī uz sevis jūtu. Man nekad nebūtu viens līdz cietumā. Vai tur endās krimināla lietas, ja? Tas pat Grimberga lieta, maizīts es tās stāvēju. Ja? Es pat viņam sūdzību rakstīju. Ja? Tagad valsts maksā kompensāciju man. Tas ir vienas ķēdes locekļi, un pie tam tas sāps, ja viņš ir absolūti nekontrolējams. Ja? Un pie tam es zinu, viņi raksta, ka ir aizdomas, jo tur kādreiz kaut ko tur tikās, kaut kur redzēju, vai pat netikās, bet iespējams tiksies. Un viss neiedot, un jūs tur neko nevarat izdarīt, ja, jo jūs nevarat pārsūdzēt tiesā. Tas, ka ģenerāla prokurora jums varat pārsūdzēt, tas arī neko nenozīmē. Ja. Tā nekas nenozīmē, jo savukārt sāps prokuratūra arī atkarīgi no sāp. Un šobrīd Latvijā iznāk tā, ka vēlētāju uzticība, ka viņa ir mazāk svarīga nekā vienas valsts amatpersonas uzticība, šajā gadījumā sāp vadītāja. Un mēs runājam par sāp, 20 gadu laikā neviens spieks nav noķerts, nav neviens notiesāts, neviens. 23 gadu laikā, ko tā viņa nodarbojas, kam viņa vajadzīja? Un es uzskatu, ka, pieņemsim, ja cilvēks ir ievēlēts par deputātu, un vai Saeimas deputātu, vai viņš attiecīgi ir iecelts ar Saeimas lēmumu par ministru, piemēram, viņam pielaida jādot obligāti. Un ja ir aizdomas, tad lūdzu, sekojiet līdz, lai nepieļautu tās vai citas informācijas nodošanu. Ja jūs varat noķert, ka tiek pārkāpts, lūdzu, tā tam ir attiecīgas sekas. Ja? Tā kā viss ir apgriezis ar kājām gaisām. Nevis Saeima virs sāba, bet sāps virs Saeimas. Un tā ir totalitāras valsts pazīme. Un tas ir pilnīgi nepieļaujami. Ja? Un viņa tikai redzamākais upuris. Ja? Jo nacionāļi tomēr kaut kā cenšas savu ejus aizstāvēt. Ja? Cik ir tādi cilvēki, kas cieši pilnīgi nepamatot. Es atceros, es padomju laikā. Bija cilvēkam, pieņemsim, tur vienkārši jābrauc uz ārzemēm. Valsts drošības komiteja saka, nav labi. Vai tur amatā kādā jāvirz. Valsts drošības komiteja saka, nav labi. Viņi neko neraksta. Viņi tikai pasaka, nav labi. Viss. Ar to cilvēku karjera beigusies. Ja?
Viņam iznāk, ka tur vecās mātes tante ir Amerikas Savienotās valstīs, ar to pietiek. Ja? Ja tagad tur vecās mātes tante ir Krievijā, un ar to pilnīgi pietiek. Ja? Un tā tante strādā, nezinu, valsts pārvaldē kaut kur. Viss. Ar to cilvēku viņam pielaide nebūs. Nu, absolūti nepieļaujama situācija. Pilnīgi nepieļaujama situācija. Tad vēl kāds iedzīvotājs e-pastā jautā, viņš sev dēvē par jauno Vilni, vai var jaukt mākslu un politiku? Nu, jūs zināt, tādās totalitāros režīmos, nu, mēs Staļina laika es, protams, neatceros, bet padomju laika es atceros ļoti labi. Māksla bija politikas sastāvdaļa. Tas pats fašistiskā Vācija, atcerties, grāmatas dedzināja. Ja? Mākslinieki, kuri neslavināja tur vadoni, ja? Vai jo vairāk, kas izteicās kritiski, tiem nebija iespējams darboties radoši. Ja? Arī padomju sistēmā, ja jūs uzrakstījāt, kāda bija Trīs Baltika rekli, ja? Kā bija tā dziesma, ja? Jūs nevarējāt parādīt, televīziju jums nevarēja, arī koncertu jūs nevarējāt spēlēt. Ja? Nu, tās ir totalitāra režīma atraugas, un šajā gadījumā Rinkavičam es dotu Staļina mazmazdēla titulu. Perfekts. Vai Gēbelsa mazmazdēls, ja? Nu tā. Bet nu, abos vietās, nu, kur, lai viņš izvēlas, kas viņam tuvāk viens vai otrs. Tad Sintija e-pastā jautā, kādēļ Ventspils pašvaldība piešķir vienreizējo bērnu piedzimšanas pabalstu tikai trūcīgām un maznodrošinātām ģimenēm? Nē, tā nav taisnība. Mēs piešķiram visiem, kam 2014. Gadā ir piedzimuši bērni, ja nemaldos 156 eiro, ja abi vecāki ir Ventspilnieki. Ja viens no vecākiem, tad pusi no šīs summas nekādu citu kritēriju nav. Vajadzēja ministrijā sasaņot saistošos noteikumus, tāpēc tiem, kas dzima gada sākumā, viņi uzreiz nevarēja saņemt. Tagad šie saistošie noteikumi, kas nosaka kārtību, kā saņem, viņi ir akceptēti ministrijā. Līdz ar to visi šogad dzimušie bērnu vecāki var saņemt. Tad vēl nākamnedēļ plānojas festivāls Ghetto Games, un Edžas portālā mums jautā, vai šogad arī Ventspils dod kādu naudu šim pasākumam, un vai varēs no Ventspils Aivara kādu jaunu deju soli sagaidīt? Jā, dodam, mēs finansējam, līdzfinansējam šo pasākumu 42 tūkstoši, no kapeikām ar centiem tā, eiro. Jo mēs ar to gribam pasītrot, ka mēs ļoti atbalstām Ventspilniekus, kas nodarbojas ar sportu vispār un ekstrēmiem sporta veidiem. Tā ir skaitā, un tas ir tāds nu, ļoti nopietns un skaists pasākums, ko es arī ļoti augstu vērtēju. 20 sporta veidos no 20 valstīm, un arī tā, kā es lasīju, tad tā kvalitāte būs veselā virknē disciplīna, kur būs valstu labākie. Nu, lūk. Nu, pa dejošanu nekas jau pagājušajā gadā nebija iestudēts. Es vienkārši skatījos streetbolu, man bija laiks, jo vajadzēja būt uz apbalvošanu. Un es arī skateparkā gribēju pastīties, kā tur uzstājas, tā skaitā mūsējie. Un vienkārši man izsauca ārā zeltiņš, un es maz nezināju, pa ko iet runa vai ne. Tā kā nē, es neko negatavoju. Un es domāju, ka tas būtu, nu, jau, zināt, tas, kas atkārtojas, tas jau kļūst par klaunu. Ne. Katrā gadījumā man liks dejot, es nedejošu, tas ir pilnīgi droši. Tā kā, lūdzu, skatāties veco roļiku, veco klipiņu. Un vēl tuvojas mums svētki mūsu pilsētai, un Vineta portālā jautā, manuprāt, pilsētas svētkos vajadzētu Ventspilniekus mudināt vairāk novērtēt to, kā mūsu pilsēta attīstījusies pa šiem gadiem. Savādāk ikdienā daudzi tik sūkstās, šis nav labi, tas nav labi, bet neredz skaistumu visapkārt. Ko jūs vēlētu Ventspilniekiem pilsētas dzimšanas dienā? Es jau zinu, tā tas arī, es jau arī esmu neapmierināts visu laiku. Jūs domājat, ka esmu apmierināts? Nē, šis laikas neesmu apmierināts. Un tā tam normāli jābūt. Bet tad, kad sabrauc viesi, tad viesi skatās ar citām acīm, ar viesa acīm. Un tad, kā tas Ventspilnieks, es domāju, tomēr izjūt lepnumu par savu pilsētu, jo tos vārdus saka nevis Ventspilnieks, bet to saka ciemiņš. Un es aicinu svētkos būt visiem, gan tie, kas uzņem savus viesus, gan, ja neuzņem, tad uzskatīt katru, kas atrodas pilsētā šais dienās par savu personīgo ciemiņu, būt maksimāli laipniem, izpalīdzīgiem, pateikt priekšā, un arī, es jums varu pateikt, piemēram, municipālā policija ciemiņiem aizrāda, ja viņi
reaģē uz aizrādījumu, viņus nesoda. Ja? Tāpat kā tie NATO jūrnieki, arī viņi, lai ko cūcības viņi darīja, viņiem tika aizrādīts. Ja viņi pārtrauca savas cūciskās darbības, viņus nesodīja. Ja? Tāpat arī pilsētas svētkos mums apmēram pagājušajā gadā bija 130 tūkstoši, jūs iedomājieties, pie 40 tūkstoši iedzīvotājiem, trīs reizes vairāk nekā iedzīvotāju skaits, kas ir ļoti liela slodze pilsētēm. Visi noritēja labi, tā kā aicinu visus Ventspilniekus būt kārtīgiem, gadīgiem saimniekiem. Paldies, skaists mums visiem svētkus un tiekamies jau nākamajā reizē. Jā, visu labu.